Re, viss ēters ir te! Bet, slēpjoties aiz piemaksas formulām, nākamos 3 gadus pedagoga algas būs iesaldētas, tā uzskata Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība. Neizpratnē ir arī izglītības vadītāja asociācija un pašvaldības savienība. Savukārt, izglītības un zinātnes ministrija norāda, ka arotbiedrība pavirši interpretējusi faktus un nekādas iesaldēšanas neesot. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Iepriekš bijusi gaisma tuneļa galā, taču atbildīgā ministrija pēdējā brīdī pārdomājusi un gaidītos algu pielikumus skolotāji nesaņems, saka izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrībā. Pārējot uz jauno modeli, iepriekš bijusi konceptuāla vienošanās par mērķa dotācijām un darba algas aprēķināšanas koeficientiem. Arotbiedrībā uzskata, ka skolas, kuras pārejas laikā cenšas izpildīt visas prasības un pēc iepriekšējās vienošanās būtu saņēmušas pat 8,4% pieauguma finansējumā, ir nostādīts muļķa lomā. Neviena skola nesaņemšot vairāk par 2,5%. Varam redzēt, cik daudzām pašvaldībām tā tad ir par plus zīmi, bet ir pašvaldības, kam ir mīnus zīme. Taču ministrija pasaka, tev nebūs algas pielikums ne 8,2%, ne 5,7%, kur nu vēl sākotnēji solītais visiem 8,4%, bet neaugstākā 2,5% un starpība, kur ir, ja, viņi atņem nost, uzliek griestus, lai kompensētu zaudējumus. Tām pašvaldībām zaudējums. Un tas ir ļoti nepieņemami. Aiz piemaksu formulām un koeficientiem patiesībā slēpjas algu iesaldēšana, uzskata arī pierīgas pedagogu pārstāvis. Viņš ir arī Ādažu vidusskolas direktors, un viņa skolā jauniem bērniem vietas nav, bet pedagogi pēc zemes algas rindā nestāv. Ja mums finansējums algām netiek palielināts, tad vai mums ir vērts būvēt jaunu skolu, zinot, ka algas pedagogijā nebūs konkurētspējīgas, un mēs nevarēsim piesaistīt pedagogus. Bet skolu sakārtošanas tīkla bonus esot smieklīgs. Ja pašvaldībā uzdevums veiksmīgi izpildīts, ieguvums varētu būt vien daži tūkstoši, kas jāsadala visām pašvaldības skolām. Skolu tīkla sakārtošanas bonusu, ja, tad 0,5-1% apmērā, ir tik simboliski, ka faktiski nu, tad labāk varbūt nemaz to nedarīt. Tas ir mēģinājums pedagoga algas padarīt par pašvaldību atbildību, uzskata Latvijas pašvaldības savienībā. Kur ņems resursus, lai paaugstinātu pedagogu atalgojumu? Viedokļus uzklausīja arī izglītības un zinātnes ministrs padomnieks. Viņš norāda, ka arotbiedrība pavirši interpretējusi faktus un nekādas iesaldēšanas neesot. Patiesībā var redzēt, ka paši runātāji nav sapratuši, ka mainās vispār koncepcija. Vēl ar vienu dzīvo, nevarbūt arī pārmest, viņi 10 gadus ir dzīvojuši vienā sistēmā, vienkārši nespēja pielāgoties pie domas, ka būs cita sistēma. Tāpat turpinās katru gadu celt par 8,4%. Un šīs spekulācijas, ka netiks algas celtas vai tiek iesaldētas, nu tas ir iespējams, ka arī vēlēšana gads atstāja savu iespaidu. Viņš skaidro, kamēr valstī minimālā alga ir 500 eiro par 160 stundu slodzi, pedagogiem minimālā alga ir 900 eiro par 120 stundu slodzi, un tā katru gadu arī turpmāk tiks palielināta par 8,4%. Dāvids Frenerfelds, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.